Labrīt jūs mājās! Šorīt rēdījumā par to, kā pludmales sezonu sagaidīt skaistiem, slēdiem un veseliem. Un parunāsim arī par prasmi ieklausīties savu ķermeņa īstajās vajadzībās, kuras, diemžēl, nereti mēs sajaucam vienkārši ar iegribām. Mūsu šī rīta viesi ģimenes ārsti Inga Zemīte un, laikam, sen neredzēts viesis, profesors Juris Karpovs. Labrīt! Rēdījums ir tiešraidē tā, ka, ja nu ir kas jautājums, sarunā var piedalīties arī mūsu skatītāji. Juri, jums laikam pašam tādā spiestā kārtā kādu laiku bija jāizbauda, ja tā var teikt, maskustīgs dzīvesveids. Vai veselība ir atgriezusies un galā, kā tad vai nenācās pārkārtot ēdienu karti, lai tie liekie kilogrami nedarītu savu slikto darbu? Speciāli es neesmu pārkārtojis, bet esmu pamanījis pēc viena mēneša, ka esmu notievējis. Es to izskaidroju ar to, ka vienkārši es sāku ievērot normālu ēšanas režīmu. Aha. Tātad nevis tik daudz kaloriju daudzums, bet ēšanas režīms. Ja runājam šodien par pareizu un nepareizu ēšanu, tad jāsaka, ka tie pieredumi jau parasti veidojas bērnībā. Tie nāk no mūsu ģimenes, no mūsu vecākiem. Par to arī būs mūsu pirmais video materiāls. Ieklausīsimies mūsu prāt aizvien ļoti tipiskā piemērā. Ja jūs gribat saturēt kārtīgu ģimeni, lai jums būtu vīrietis mājās, tad viņš ir ļoti labi jābaro. Tāpat ir jābaro bērns skolnieks, ja, kam ir ļoti liela nozīme, atceros no savas bērnības, ka mamma jau necēlās mūsu brāli brokastīs, ja, uz skolu palaist, jo viņiem bija izrādes vēl, viņi nāca vēl naktī mājās. Un mums bija vienmēr atstāts no rīta sasmērēts maizīts, jo pateica, ka nedrīkst iziet, nedrīkst izlaist bērnu ar tukšu kuņģi, kā sakārā. Ja? Jo tad, un tas ir nopietni, tad var dabūt visādas kuņģu kaitas. Ja stress, piemēram, tad man arī es var neēst trīs dienas. Nu, ir kaut kāds milzīgs satraukums vai bēdas lielas, vai. Tad jau pēšana pilnīgi viss tā kā aizcirties ciet un it nekas nav. Bet tas, ka piemēram, ir katru dienu tomēr silts ēdienas jāēd, es esmu par to. Laikam jau patiešām ir tā, ka gados vecāki cilvēki grūtāk atbrīvojas no tiem priekšstatiem, no tiem pieredumiem, un tas droši vien attiecas arī uz ēšanu. Vai spriežot pēc sarunām ar saviem pacientiem, var teikt tā, ka nu, tas mūsu daudz pieminētais ekokolon ir tāds labs sabiedrotais tieši cilvēkiem gados, nu, kam, teiksim, nu, kaut vai tas šķiedrvielu daudzums bieži vien ir par maz. Tā iemesla dēļ, ka nu, bija pierasts ēst gaļu ar kartupeļiem bez tāda kārtīgas salātu porcijas. Lai ieņemtu nepieciešamu šķiedrvielu daudzumu, tad nepieciešams diena apēst aptuveni 2 kg dārzeņu un vai augļu. Bet, protams, tas ir diezgan maz reāls. Bet tos tad var un vajag un jāizvieto ar preparātiem, kuri satur šķiedrvielas. Tas ir ekokolons klasiskais. Viņš satur šķīstošas šķiedrvielas, kuras var arī samazināt holesterīna līmeni. Un, ja ir, piemēram, ar dzērvenēm, kur pieliktas nešķīstošas šķiedrvielas, tad var samazināt arī cukura līmeni. Bet mēs jau sen teicām, ka tas pirmkārt attīra organismu, normalizē vēdera izeju, gan pašķidro vēderu, gan cietu vēderu, un vēl ar to var piemānīt, tā teikt, kuņģi, jo ir sāta sajūta iestājas tikai tad, kad kuņģis ir iestiepts. Inga, pēc tavas pieredzes. Ir tā, ka es esmu novērojis, ka cilvēki bieži vien nedomā īsti pareizi attiecībā par savu svaru, jo, ja šajā brīdī šodien konkrēti cilvēks konstatē, ka viņam šis svars ir par lielu, tad viņam pilnīgi noteikti vajadzētu padomāt un saprast, ka viņš kaut ko ir darījis nepareizi iepriekš. Viņš ir vai nu maskustējies. To visi cilvēki apmēram, nu, tas tie... It kā jau zina. It kā zina. Viņš ir nepareizi ēdis, bet viņš šodien šajā brīdī pēkšņi nolem, ka viņam kaut kas ir jādara, bet nedara pareizi. Viņš nemaina to, ko viņš ir darījis nepareizi, bet cenšas pieķerties kaut kādai tabletei vai pulverītim un lietot to, kas ir mazliet kļūda. Es ieteiktu cilvēkiem tomēr izvērtēt to savu reālo, nu, nepareizo rīcību, kas ir viņu novedusi pie šīs konkrētās situācijas, un saprast, cik lielā mērā viņš pats var kaut ko mainīt, pareizi sākot ēst, un cik lielā mērā viņam ir nepieciešama palīdzība, jo bieži vien cilvēki pārspīlē. Un, diemžēl, man ir jāsaka tā, ka
tablešu palīdzība šobrīd ir ļoti daudziem nepieciešama. Un tad tādā brīdī tiešām viena no tādām labām izvēlēm varētu būt šis ekokolons, kas nu, palīdz šo ceļu uzsākt, bet lai tas arī turpinātos un gala rezultāts būtu labs pēc gada vai pēc diviem gadiem, lai cilvēks sasniešot savu mērķi normālu veselību, es pat neteiktu, kad viņam ir jākļūst tievam obligāti, bet lai viņš normāli varētu funkcionēt savā ķermenī un labi justies, tad ekokolons ir ļoti liels palīgs. Jā, viņš ļoti daudz darbus izdara, viņš sakārto šo te zarnu floru, viņš atveseļo kuņģa zarnu traktu pašu par sevi, kā profesors Karpovs teica, viņš arī harmonizē šo te cukuru līmeni un holesterīnu līmeni asinīs. Tās ir ļoti svarīgas lietas. Jā. Nu, runājot ar cilvēkiem, kā jums liekas, vai cilvēki paši tā īsti var izvērtēt, nu, vai tas šķiedrvielu daudzums ir pietiekams, vai cilvēki tas pienskābu ļoti... baktēriju daudzums ir tik pietiekams? Cilvēki ir ļoti dažādi, bet vienkāršākais veids ir modri pavērot pašam sevi. Paskatīties uz saviem ieradumiem, ko es daru. Vai es atnāku vakarā mājās un mehāniski automātiski eju pie leduskapja, nedomājot par to, kas apkārt notiek, es jūtu tikai badu un gribēšanu ēst, un tad es salieku visu uz galdu, un tad sāku ēst, lasot avīzi, un nemaz neskatos, ko es vispār apēdu. Tā ir vislielākā kļūda, ka cilvēks nesako tam, ko viņš dar. Šajā te aspektā, šajā te svaru uzkrāšanas aspektā. Kāds ir risinājums pierakstīt, teiksim, to, ko mēs vienā ēdienreizē apēdam, un tad ar ārstu izrunāt? Risinājums ir atkarīgs no tā, kāds ir šis cilvēks, cik viņš ir pats spēj kontrolēt to, ko viņš dar esošajā brīdī. Ja viņš spēj nokontrolēt savu rīcību, tad tādā gadījumā viņš var pats arī savus secinājumus izvērtēt un izdarīt. Bet ja viņš saprot, jā, es atnāku mājās no darba, man vairs spēka nav, es tūlīt tieši pie leduskapa, skaidrs, ka es apstāties nevarēšu, viņš automātiski pielādē to savu kuņģi un tad dodās gulēt un uzaudzēt šos savus liekos kilogramus un tad pa ceļam paķer ekokolonu un cer, ka tas viņu izglābs, tad tādā gadījumā viņš kļūdās, tad viņam ir jāiet pie psihoterapeita, jālas literatūra par to, kā vispār ir jādzīvot šajā te sakarā, kā vajag ēst, cik kalorijas, kuri produkti satura, cik viņam vispār pēc masas pienākās apēst un tā tālāk, lai šo te problēmu atrisinātu. Un ja viņš jūt, ka viņš to pats nevar izdarīt, tad tādā gadījumā tiešām dietologi ļoti labi palīgi. Viņi sastādīs diētas plānu un piespiedīs to cilvēku darīt pareizi, ja viņš pats to nevar izdarīt. Ja? Un tad tas mērķis tiks sasniegts. Mēs turpinām atklāt video. Ieklausīsimies, kādas ekokolonu lietotājas konkrētā pieredzē. Man nebija tāda mērķa. Teiksim, nu, regulēt svaru, bet savā ziņā, jā, 5 kilogramus es nokritusies. Mm-hmm. Un tā arī turās apmēram. Kādreiz kilograms uz priekšu vai atpakaļ, bet vairāk arī nekas. Jo es nelietoju viņu ne divreiz, ne trīsreiz dienā. Lielākoties tiek lietots vienreiz dienā. Lietots tiek no rīta lielākoties. Ja, kamēr taisos uz darbu, tikmēr es esmu izdērusi glāzi ūdens pirms. Pēc tam dzērts ekokolons un pēc tam virsū vēl glāzi ūdens. Kādu laiciņu dzīvoju mājās, jā, pensijā nestrādāju, bet tad sāku strādāt. Un es esmu ļoti apmierināta pirmām kārtām arī ar visu, ar darbu un arī ar savu vispārējo tagadējo dzīves veidu. Vai tas tagadējais dzīves veids tad atšķirās no tā, kad jūs pavisam dzīvojat tā kā tāds pensionārs tik pa māju? Nu, protams, ka atšķirās. Un? Nu kā, tomēr tu esi cilvēkos, tu esi arī fiziskais, teiksim, mājās, kas iesāpās muguru, apguļās. Iegribās ēst? Jā, paēd. Viņš tagad ir sava disciplīna, savs pusdienas laiks, savu brokastu laiks, viss ir savu tādu organismu disciplīnu negri ceļos. Jā, es ceļos 20 pār 5. Tur ir viss jāsagatavo. Mēs ap divi ar vīru strādājam vienā darbvietā un tāpat jāuztais brokastis un viss, bet savs laiks vingrošanai, tas ir kā likums. Tas pat no rīta vai jūs ejat uz no rīta. Sportzāli? Nē, es neju uz sportzāli, es vingroju katru rītu no rīta. Un man ir ārsts pateicis, jo kad ir jāvingro, un es arī uzskatu, ka var lietot vienalga kāda zāles, vienalga ko lietot, ja nav fiziskās aktivitātes, labuma nebūs. Par to es esmu pārliecinājusies. Vai pie šīs gudrības jūs nonācāt ar gadiem vai visu dzīves pie tās turējas? Nē, tikai varbūt pat kaut kur pāris gadu laikā. Vai vispār tas ir tāds
tipisks piemērs, ka par veselīgu dzīvesveidu cilvēks sāk domāt un arī rīkoties un, teiksim, arī veselīgs ēšanas ieradums piekop tieši pensijas vecumā. Nu, liekas, ka tas ir diezgan liels ratums, ne? Tieši to es gribēju pateikt. Dažreiz slimnieki ir aptaukošanās, kuriem jautā, bet ko jūs ēdat, pastāstiet, bet es taču neko neēdu. Un tad stāstiet, ko jūs tādu neko neēdat. Un kad viena slimniece, es pat gribēju uz diktofonu pierakstīt, bet viņa nokautrējās, pastāstīja, ka no rīta viņa ēd lauku biezpienu, 4 sviestmaizītes. Pusdienas laikā viņa nespēja atteikties no deserta. Nu, man liekas, te kaut kas... Es atceros gadījumu, ka man bija viena pacienta, kas tieši tā pateica, ka viņa neko neēd. Bet tad, kad viņa man nu, ārpusē gaidīja mums tādu maz istabiņu, kur parasti pacients apsēžās un gaida to pieņemšanu. Es izējot no kabineta, viņai garām skatos, viņa tā atvērusi somu, čubinās un cepumiņus tā grauž papildus. Bet svars viņai tiešām bija tāds liels. Tā kā cilvēki vienkārši nekontrolē savas rīcības nemaz. Un tāpēc ir ļoti labi, ka ir tāds cilvēks kā ārsts, kas var ieteikt vingrošanas kompleksu un pateikt, kā jādara. Jo ja cilvēks ieklausās un sāk rīkoties pareizi, tad šajā kompleksā kustība, saprātīga ēšana un, ja nepieciešams, tad papildus medikamenti šieši te svara korekcijai. Tā ir kombinācija, kas darbojās. Un tas, tā kombinācija, kas nekad nedarbojās, ir emocionāli pieņemti lēmumi, ka es šodien mainīšu savu dzīvi un ar šodien es vairāk neko nēdu un 2 nedēļas es neko nēdu un es esmu gandrīz badā, pēc tam nomirs izvārdes sabojās visu savu endokrīno sistēmu, kas tāpat varbūt ir nestabila. Protams, garastāvoklis ir iestājusies ar depresiju jau, nu, normāli, nu, cik tu cilvēks var neēst. Un tad tu pēc tam, ka tu vairs nevar izturēt, un tu esi nometis kaut kāds kilograms, nu, varbūt 7, piemēram, vienalga cik. Un tad tu meties tam leduskapim virsū vai tam uzturam un tik ātri uzēd viņas atpakaļ. Pārspārds par inflāciju. Nu, šobrīd Latvijā par to daudz runā. Vai tā ir ietekmējis mūsu ēšanas paradumus, ēšanas kultūru labā vai sliktā nozīmē? Grūti, ziniet, pat ir komentēt. Es domāju, ka katrā ģimenē tas ir dažādi. Ir cilvēki, kam šī inflācija varbūt nemaz tik daudz ko nenosaka, bet ir cilvēki pensionāri, kas varbūt ir ar ļoti mazām pensijām un maziem iztiks līdzekļiem dzīvojuši, bet es domāju, ka viņa dzīvē tas arī daudz ko nav mainījis, jo tiem vienmēr ir trūcis šo te iztiks. Ja turpinām par uzturu bagātinātājiem, mums šodien ir arī kāds jaunums no aptiekas produkcijas, ir nosaukuma Opti Shape. Kas tas ir un kāds ir tās sastāvs? Nu, šis līdzeklītis nav tik jauns, viņš jau ir pasaulē pazīstams un zināms, tās ir konjugētā linolskābe. Un galvenais šīs te linolskābes iedarbības veids un ietekme uz organismu ir tā, ka viņa dedzina taukus, viņš neļauj šīm tauku šūnām uzkrauties šiem tauku konglomerātiem. Un tas ir ļoti būtiski, jo aptaukošanās, teiksim, tas pamat faktors ir tas, ka tās kalorijas, kas tiek uzņemtas par daudz, organismā tiek uzkrātas tauku veidā. Un tad varbūt šīs te dažādās aptaukošanās formas, ko arī varbūt ir vērts zināt, kaut vai tāpēc, lai saprastu, cik vajag no tā ātri izvairīties, vai maz ir šī vīrišķā tipa aptaukošanās ābolveida forma, kas ir bīstama ļoti saistībā ar sirds asinsvadu sistēmām, kad cilvēks aptaukojās ar vēderiņu ap vidukli, un tad ir tas vidukļa gūža attiecība. Jāmēra, tad ir bumbierveida aptaukošanās, kas ir sievietēm raksturīga, kas nav tik bīstama. Bet nu, tur celulītes un vēnu problēmas visbiežāk ar to saistītas. Nu, tad ir arī iekšēja aptaukošanās, kad tauki krājas iekšējos orgānos, un šiem cilvēkiem var nemaz vizuāli nekas slikti neizskatīties. Liekās ļoti labi, bet šī ir gandrīz vai viena no bīstamākajām formām, jo literatūrā ir aprakstīts, ka dažreiz pat izraisa pēkšņas nāves un tādas lietas. Un šiem cilvēkiem, es domāju, profesors man piekritīs, ļoti bieži holesterīna problēmas. Viņš ir tīls, bet holesterīns ir augsts. Daudziem tā, ka ir akno aptaukošanas attīstās tā saucamais nealkoholiskais hepatīts un nealkoholiska aknu ciroze. Tas arī ir mās patīkams. Jā, tā kā tas ir būtiski. Un šis preparāts, šis nekonjugētā linolskābe, viņa saskalda šos taukus. Un tāda ļoti specifiska un interesanta pazīme viņam, šim preparātam ir tāda, ka viņš muskuļu masu neietekmē. Ļoti bieži cilvēks izdomā, viņš nometīs svaru, viņam sāk svars kristies, bet viņam sakrītās muskuļu, sakrītās tauki, nokrītās viss, viņš paliek vārgulīgs, astēnisks un nespējīgs šajā situācijā. Tauki krīt, bet muskuļi paliek, līdz ar to paliek spēks un enerģija. Tā kā tas ir patiešām tāds... Bet tādā normālā dabīgā veidā to linolskābi organisms ražo pats, vai mēs to uzņemam kaut kādā veidā ar pārtiku? Praktiski mēs ar uzturu uzņemam. Bet
tieši konjugēta organismas nespēja sintetizēt. Jā, jā, mēs tikai nevaram uzņemt no ārpuses. Vai optišē varētu sadzināt nu, arī tos vecos taukus, jeb tos, ko nu, pat apēdām, nu, teiksim, pirms ēšanas? Nē, tieši otrādi viņš taisni arī dedzina tos, kas jau organismā ir iesēdušies. Tos, kas vēl nav iesēdušies, mēs ar citām metodēm varam dabūt ārā. Ja? Mm-hmm. Kā ir ar celulītu? Nu, mēs pieteicām, ka redzījums būs kā sagaidīt pludmales sezonu jauniem skaistiem veseliem. Vai arī ar to mēs varam cīnīties? Es jau atkal par to veselību vairāk fanoju parasti. Man liekas, ka ir jābūt galvenais veseliem. Jauni un skaisti mēs tāpat jau visi esam. par celulītu pašlaik drusku mainās tā priekšstati, ka celulītes te ir to mēs sekundāru dzimumu pazīme. Jā, sievietēm ir normāli būt ar mazu celulīti. Tas nemaz tā kā nav. Un ja cilvēks, kā saka, par savu mērķi uzstāda cīnīties pret visu, kas ir dabisks, tad, nu, tad es viņam domāju, šis ka tā varētu būt tāda laba ziņa mūsu skatītājām. Mēs turpinām ar nākamo video. Ieklausīsimies Sulkūras dalībnieces sajūrvedes speciālistes Ilzes Seleckas atziņās. Kā jūs tur nokļuvāt? Mēstenībā kā visi. Pirmā lieta ir problēma, un tad Sulkūra ir tas problēmas risinājums. Nu, teiksim, kaut vai tīri sadzīviski. Nu, liekas, nu, darbs jau ir apnicis, un veselības pavasarī vairs nav tik laba, un gribas, lai tevi kāds pažēlo. Un kas var būt labāks, teiksim, ja tev taisa svaigas sulas, tev pašam nav jātais. Tev ir masē, tev ir ūdens aerobika, tev ir pilates, tev ir sarunas par dzīvi filozofiskas, tu vari apstāties un padomāt. Un... tas... Pilna laime. Pilna laime, jā. To, ko es guvu, nu, tas ir tas, ka man ir vairāk jākustās. Mm. Nu, ne tikai, teiksim, tā slaidi, tā ka kaķis no rīta, tā. bet ka man arī aktīvi ir kaut kas jādara, un nu, tas arī to vairāk vai mazāk, centīšos noorganizēt, ja? Es jau tā domāju konkrēti, kas tas varētu būt, kas tās par aktivitātēm. Nu, pavasarī, protams, tagad ir aktivitātes, man arī ir dārziņš, un tad tur viss notiekās, bet, teiksim, uz ziemu atstāt šo te pasīvo tādu, tas laikam nebūtu prāta darbs, un arī atbalstīt, teiksim, ar tām pašām sulām. Jo tik daudz vitamīnu, protams, tas bija tagad tāds, es teicu, šampānietes smadzenēm. Jā, jo šampānietes, es neesmu šampāniešu cienītāja, lai piedod man tie, kuriem tas ļoti patīk, ja. Bet tas efekts ir tas pats, ir tas nu, ir tā laimes sajūta, ir tā eiforija, ja. Bet ēšanas ziņā jūs kaut ko pavisam konkrētu pamainījāt? Tur visur klaut ir jābūt ir prātam, un es saku, nu, īstenībā varbūt Jānis un Pēteris var to karbonādu ar tiem kartupeļiem apēst, un viņiem tas būs baigi labi, jo viņi ir arāja. bet tā kā es esmu biroja darbinieks, es sēžu pie kompjūtera augu dienu, un tad tur pieceļos varbūt tā no punkta A uz punktu B pārvietojas, tad man tie kartupeļi ar karbonādu rada tādas nu, problēmas ilgstoši. Un tāpēc, teiksim, tas, ka es varēju izkustēties 5 dienas pēc kārtas ļoti aktīvi, ja, un tas, ka man arī bija laiks nu, pastaigāt to priežu mežu un varbūt neelpot biroja gaisu vai Rīgas ielas, vai, nu, Tas vienkārši ir tāda sajūta, nu, ka tas tā, tu ķermenis ir laimīgs. Vēders vēlas īstenībā ļoti viegli sagremojumu un tādu barību, kas viegli uzsūcas un viss notiekās. Bet prāts, viņš saka, nu, īstenībā es tā pierīšos, ja, un tam man vairs tā nekas vairs neinteresēs, un tad tā laikam būs tā laime, ja. Un tad tās problēmas aizies projām, bet, nu, tā jau nav. Ķermenis pats par sevi ir gudrs. Un viņš jau arī kliedz visu laiku, un viņš saka, nu, man, nu redz, kā man te sāp, un redz, kā man te spiež, un redz, kā man tā galva sāp, un īstenībā es jūtos noguris. Un visi tie simptomātika jau saka, hei, nu, nu nav riktīgi, bet nu, cilvēks jau neklausās. Nu, kāpēc tad tomēr ir tā, ja ķermens ir tik gudrs, kāpēc mēs nesadzirdam tās īstās vajadzības? Nu, tāpēc, ka mēs neklausamies. Vispār neesam pieraduši, bet jā, mēs pat neiedomājamies. Sakrā ar to arī atgādināt, ka uztura bagātinātai palīdz saglabāt veselību vai atvieglot slimībās gaitu, bet tomēr katram gadījumam jāatcerās, ka viņi neaizvieto medikamentozo ārstēšanu. Nu, un arī veselīgu uzturu.
Bez šaubām. Protams. Jā, paldies jums šorīt par sarunu studijā. Skatītājiem paldies, ka skatījāties. Vēl kāda patīkama informācija. Eiro aptieku tīklā līdz pat maija beigām norit Helly Nature dienas. Un tas nozīmē, ka arī šodien pieminētais preparāts ar nosaukumu OptiShape būs iespējams iegādāties par pircējiem visai patīkamām cenām. Ar to arī šorīt atvadāmies un sakām uz tikšanos. Ekokolona komplekss veselīgai gramošanas sistēmai. Bez labas zarnu darbības nav iespējama normāla imūna sistēmas funkcionēšana. Ekokolona zarnu trakta tīrītājs veicina veselīgas gramošanas sistēmas funkcionēšanu, tīra zarnu traktu, palīdz atjaunot normālas gramošanas funkcijas un zarnu trakta darbību. Stimulē normālas zarnu bakteriālās mikrofloras atjaunošanos, toksīnu un tauku taiskaitā holesterīna izvadīšanu no organismu. Kuņzarnu trakta nesakārtotība bieži vien izpaužās uz mūsu ādas. Tāpēc risinot šīs problēmas, neaizmirsīsim par ekokolonu. 10 gramu produkta rūpīgi izmaisiet glāzē ūdens vai sulā, uzreiz izdzeriet. Atkārtojiet 2-4 reizes dienā, papildus lietojiet daudz šķidruma. Labvēlīgi ietekmē aknu un organisma attīrīšanās procesus. Ieteicams dažādās svara kontroles programmās. Mēs atrodamies jaunā veikalā Vannas un emocijas, kas atrodas Cēsu ielas un Tallinas ielas krustojumā. Mēs esam jau vaļā un gaidam jūs pie mums ciemos jebkurā laikā, gan brīvdienās, gan arī darbdienās. Vannas, ko mēs piedāvājam, ir ražots no akmens masas un ražots ir Latvijā Q-Color firmā. Akmens masas vannas ir biezas un nodrošina augstu siltumu izturību, tāpēc ilgi uzturoties vannā, ūdens nepaliks augsts. Pildot vannu ar ūdeni, tas praktiski nav dzirdams. Tādējādi radot vannas īpašniekam savā vannas istabā komforta sajūtu. Akmens masas vannas pulēšanas procesā iemanto vien sev raksturīgo spīdumu, kas ir dabīgs. Akmens masas vannas ir viens no stabilākajām vannām, kurām priekš uzstādīšanas nav nepieciešama nekāda papildus stiprinājuma, ne panelim, ne pašai vannai. Vanna pat par sevi ir masīva, un tas rada papildus stabilitātes sajūtu, gan vannu uzstādot, gan tās tālākā eksploatācijā. Viena no svarīgākajām akmens masas vannu īpašībām ir tās virsmas krāsas nemainība, kas pie pareizes vannas kopšanas saglabājas ļoti ilgi. Ja pie nepareizes eksploatācijas ir radušies skrāpējumi, tie ir pulējumi un virsma atjaunojumi līdz tās sākotnējai stadijai. Virsmas ārējas iedarbības bojājuma gadījumā vannas virsma ir iespējams atjaunot, pat to nenomontējot, un meistars to var izdarīt mājās pie klienta. Bet pats svarīgākais – vannas krāsu var izvēlēties pats klients, un to var pieskaņot pat pie jūsu vannas istabas flīzēm. Un tas vēl nav viss. Jūsu emociju pilnībai un labsajūtai pie mums varēsiet iegādāties arī nepieciešamo vannas istabas santehniku un aksesuārus. Mēs jūs gaidām Cēsu ielā 2, veikalā vannas un emocijas. Daudzi skatītāji jau pazīst mani kā Simbas santehnikas veikalu īpašnieku, bet šeit ir vēl viens no maniem īpašumiem, tā teiksim. Šī ir plastmasas izstrādājuma ražotne. Blakām šai ražotnei atrodas vairedzīgo pansionāts, kur arī ir mūsu darbinieki dzīvo. Daudzi šo cehu pazīst no produkcijas, ko Padomju Savienības laikos tirgoja kā pudeļu mazgājumos birstītes, kā kurpju slotiņas, grēbjus birstītes, grīdas laukāmās slotas un tā tālāk. Šinī brīdī mums strādā cehā 6 cilvēki, bet, principā, ja pasūtījumi būtu vairāk, mēs varētu pieaicināt līdz pa 20 cilvēkiem nodrošināt darba vietas šeit. Es varētu šo te ražotni pat uzticēt kādam citam pilnīgi, var pat pārņemt kāds cits cilvēks, es viņus no viņus varētu pat atteikties, ja. Un tikai nekādā gadījumā nevajadzētu viņu likvidēt to ražotni, ja, jo cilvēkiem ir darba vietas, cilvēki strādā, mums ir pasūtījumi, mums ir pastāvīgie klienti šeit, ja, un te darbs notiek. Jūs redzat šādu uzņēmumu perspektīvu? Nu, noteikti, jo Latvijā nav daudz uzņēmumu, kas nodarbojās ar specifisku lietu izgatavošanu. Ir daudz, kurie nodarbojās ar plašu patēriņu preču izgatavošanu. Potenciāls šitādā uzņēmumā ir ļoti liels, jo plasmas izstrādājumi, tas ir, nu, kur mūsu dzīvē nav plasmas?
sākot no spaiņa, beidzot, es nezinu, arī kosmiskā raķetē ir plasmas. 50 tūkstoši lati ir par šo te visu uzņēmumu, darbojošos ar visām iekārtām, ar visiem pasūtījumiem un produkcijām. Tā kā tā summa nav liela un par šādu naudu uzsākt biznesu tagad ir ļoti grūti, ja, un tas ir iespējams viss. Jūs gribat iegādāties grīdas segumus dzīvokli, mājai, opisam, tad jums jādodas uz veikalu Reinis. Kaurolīns paklāja linolejas, linoleja plīs, kā arī citu veidu grīdas segumi šeit atrodami visplašākajā klāstā. Pastāvīga sortimenta maiņa un vienmēr vislabākie piedāvājumi tieši priekš jums. Gaidam jūs veikalos Reinis, Rīgā Ezermals ielā 6, kā arī Valmierā, Jēkabpilī, Daugavpilī un Cēsīs. Nu, kā ir tagad ar mūsu problēmu? Tagad jau labāk. Ir labāk, nu kā tad apstīsimies to galvu. Māda ir pavisam tīra. Neko nevar saredzēt. Ļoti labi. Man bija problēmas ar galvas sādu. Ārsts man teica, ka man ir seborejiskais dermatīts, un es lietoju kerasālu. Ja, un tagad viss kārtībā. Nu, tiešām, māda pavisam labu. Nekādas viņošanas neko redzu ļoti labi. Man uz papēžiem bija plaisas, bet es lietoju smerīt kerasālu, un pašreiz man ir ļoti labi. Kerasala ziede un šķīdums paredzēti zviņojošā ādas slimību ārstēšanai. Kerasals apniekšķē un atdala ragaslāņa sabiezējumus un zviņojumus. Ziede ir lietojama zviņādas plaukstu un pēdu ādas sabiezējumu, zviņēdes un keratotisku egzēmu ārstēšanai. Šķīdums piemērots apmetoto ķermeņa rajonu zviņojošo ādas slimību, piemēram, galvas zviņēdes plauksnu kroniskas egzēmas terapijai. Ziede vai šķīdumu vienu līdz divas reizes dienā uzziež uz bojātā ādas rajona un ierīvē.